poesia. Aí sempre mais a câmara se encer. Vinci, exirdo, vinza, vinja, vás, vinza, puxa. Vai! Não, aí, chuca. E o Castanho, não? Vai! Não! Давай! Давай! Ну! А будешь Давай! Ну! Ладно! Mēs ir jaunam viesam, esam ātri skrienu un aizlūt. Tu skaties apakaļ, ka tev nesamīd, ja? O, kas pārkumu! Tas mazliet ir jādod uz ceļiem. Atbalstam Vinci! Es teicies, nu, ir viss ir izdarījis, lai būtu! Jā! Dabāj! Jā! Vinci Zariņš, otrais! Pāris sācis, no ko? Marek ir noskaņots nopietni, uzņemtu nopietni tēmu. Ir viens otrs aptuveni uz jūtē, divi sekundes starpība. Davai! Marek arī traks ir šodien. Marek ir sajūtis uzvaras garšo. Vēl, vai! Davai, Dīvi! Divi! Davai! Trīs! Turi! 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 Turi!